Sauszemes spēku mehanizētās kaimiņu brigādes kaujas inženieri šodien dalījās pieredzē, kā droši un pārliecinoši demontēt ēku, kas atrodas tuvu turistu apmeklētām vietām. Sagatavošanās iepriekš bija aptuveni pāris dienas un pati sprakstvielas izlikšana, maģistrāles savienošana un spridzināšanas darbs, tātad šī eksplozija, tas ir mazākā dienas laikā. Mēs bijām šeit jau iepriekš, izlūkojām, veicām mērījumus, devāmies atpakaļ uz savu bāzes vietu, veicām aprēķins, iesniedzām šo te verdiktu apvienotajam štābam, saņēmām atļauju. Un pārējais ir vienkārši fizisks darbs – izurbt, ielikt, savienot. Ēka ir Ventspils augstskolas īpašums. Tā bijusi jānojauc, jo ir viena no retajām publiskajām ēkām pamestajā armijas pilsētiņā. Tā kā demontēt ēkas ar spridzināšanas metodi ir vislētāk, tad uzdevums uzticēts bruņotajiem spēkiem, kam lieti noder pieredze šādu uzdevumu veikšanā. Ne tikai Ventspils augstskola ir vērsusies pie Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem ar lūgumu sniegt atbalstu avārijas stāvoklī esošo ēku nojaukšanai. Arī Ventspils novada pašvaldība plāno sakārto teritoriju ar armijas palīdzību. Tāds viņas no 96. Gada, kad mums nodeva, nu, laika gaitā viņas tāds ir palikuši. Ja 2011. Gadā, ja nemaldos, noslēdz līgumu uz 3 gadiem par ēku nojaukšanu un teritorijas sakārtošanu ar firmas IA Gross Service, tad 3 gadu laikā viņi varēja nojaukt tikai mazās ēkas, cik varēja ar maz tehniku, tad lielās ēkas, protams, pusjauktas tāds arī palika. Neapdzīvotajā teritorijā reiz atradās kultūras nams, vairāki bērndārzi un dzīvojamās mājas. Pašvaldība, kas 90. Gadu sākumā pārņēma šos īpašumus, redz dažādus scenārijus, kā sakārtot vairākus hektārus aizņemošos gruvešus. Tā kā trīs variants, jo vienu vainu varbūt nodot mums aizsardzības ministrijai, pa cik ļoti daudz visu šo teritoriju izmanto militārām mācībām, ļoti bieži vasarā, rudens periodā. Otrs ir vainu atstāt vienkārši kā vēstures objektu apskatīšanai, kaut gan daudz, kas vairs te nav ko apskatīt. Un trešais ir sakārtot teritoriju un varbūt var nākt iekšā kaut kas cits. Veicot spridzināšanas operāciju šodien, Nacionālo bruņoto spēku inženieri pieredzē dalījās arī ar sabiedroto spēkiem, kam mācības pārsvarā jārealizē slēgtos poligonos tālu no apdzīvotām vietām. Reizi gadā aptuveni sanāk, citus gadus nesanāk. Ņemot vērā, cik viegli ir saskaņot šīs lietas, jo mūsu izpildījums principā ir atstrādāts, to mēs zinām, kā darīt. Tas neprasa daudz laika no mūsu puses. Galvenais ir šie te saskaņojumi no pašvaldībām, lai visa dokumentālā puse ir nokārtota, un tad ir tikai pavēle no mūsu komandiera. Reize gadā spridzināt ēku ir labi, tāpēc, kad šis ir diezgan reti. Ja skatāmies uz citām armijām, nevienmēr ir iespēja cilvēkiem sapieriem specifiski spridzināt ēkas. Parasti tas aprobežojās ar dažādu materiālu spridzināšanu, jo ne visur ir pamestas un nevajadzīgas ēkas. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.